kuras es uzkāries, ko darīt, ja? Tad tas ir tāds labs veids, kā sevi izvest skaidrā ūdenī, nu, apzināties, ja? Kas ar mani notiek. Un tad tā mainīšana ir tā atslēga ir parasti otrajā vietā. Otrā pudelīte parāda jūsu defektu, ko var pārvērst par efektu. Tas, kas jums ļoti nu, šobrīd tā kā varbūt neiet, vai kur jūs esat aizķērušies, pēc tam to var pārvērst par brīnišķīgu talentu, par kaut ko, ar ko jūs pat varat nu, visus nošarmēt, vai ne? Tikpat labi. Jo tur ir kaut kā apstājies kaut kas mīlestības plūsmā. Tagad sakal runāšu holodinamikas vārdiem, jo tu šo te metodas arī praktizēji. Un mēs katrs atnākam ar šo te mīlestību, bet mums kaut kas tiek nobluķēts. Nu, bērnībā bieži vien tas ir, kad mēs kaut kādu bloku piedzīvojam. Nevis bloku, bet traumu. Un traumas rezultātā izveidojas bloks. Un tad mēs varam šo te nu, sakārtot sevi, jā. Un tādā veidā mēs atkal ļaujam šeit mīlestībai plūst. Un tas ir vienkārši viens veids, kā es vēl palīdzēt, ja mums patīk krāsas. Te ir vēl viens brīnišķīgs aspekts, ka tas ir pieskārieni sev. Tas ir atkal no rīta tēmas, kad bija par to mīļāko. Bet mans, nu, es kā mīļais sev, pats sev, skatoties spoguli, es varu teikt, ko tad mans dārgums šodien vēlas. Ja, sāk dienu tā. Un tad šīs te eļiņas ir arī priekš tam labas, kad viņas var, no, es tik teiktu pamanīju, ka tas ir šitā pudelīte. Nu jā, respektīvi, kad tādā veidā es sevi tā kā arī apmīļoju, jo es viņu pirms lietošanas pudelīte tiek sakratīta, bet tad, kad jūs tā vienkārši skatāties, es vienmēr lūdzu nekratīt, jo tikko jūs sakrat viņu kratīt, tad tā jau ir jūsu enerģijā. Viņi citiem vairs neder, bet tā ir tikai jūsu pudeli paliek. Jūs sakratat viņu, un tad rodas emulsija uz kādu brītiņu, jo viņš visu laiku nepaliek. Nu, jūs zināt, ka eļa ar ūdeni principā nesajaucās. Nu, to te arī var redzēt. Griez kā gribi, viņa atkal ieņem šo te līdzsvaru, tā ir līdzsvareļa. Jo patiesībā, tad, kad mēs esam līdzsvarā, mēs vienkārši dzīvojam, baudam dzīvi, mēs neko nevajag, mums visi kārtībā. Tad šis te princips ir arī tāpēc vajadzīgs, lai mums atkal, nu, lai mēs atkal, tas ir kā tāds kamertonis mūzikā, ka mēs atkal noskaņojamies uz to savu būtību, kas mēs esam. Un pudelīti vēlams izlietot ir 3 nedēļu laikā. Ir pierādīts, ka 21 dienas laikā nomainās šūna informācija, mēs jau esam citi cilvēki. Ja? Tā kā tas arī ir, nu, katrai pudelītei ir sava kaut kāda konkrēta tēma, par ko viņi ir. Šī konkrētā, piemēram, ir lēdija Mariona, Robin Hooda sieva. Viņai ir ārkārtīga deksme, bet tā ir iekšēja uguns. Augšā ir zaļais, tas ir tas, ka viņa nu, dzīvo mežā, un viņa tā kā, nu, kā pasaka, tur arī mežā nevar izturt, nu, kā saka, mežā nevar izdzīvot, ja tev nav tā uguns, ja tu vienkārši arī vari aiziet bojā. Tur vajadzīgi ir tā, un Robinam Hudam savukārt ir otrādāk, sarkinais augšā un zaļais apakšā. Viņi abi bija pa savam tādi abi taisnības cīnītāji, ja? Nu, viņiem bija savi izpratni par lietu kārtību, ņem nos bagātiem ar tevi nopakiem. Tad, nu, arī kaut kāda kalpošana. No otras puses tā ir ļoti tāda strēlnieciska pudelīte. Jo strēlnieki ir parasti arī taisnības cīnītāji. Viņi tā nevar vienkārši. Nu, ja viņi redz netaisnību, viņam patiesībā viņam var pašam būt neizdarīt, bet viņš vienalga ies un par citiem iestāsies. Nu tā var būt. Kā viņi izlieto? Kā viņi izlieto? Viņu tātad pirms lietošanas krāta ar kreiso rociņu, katrai pudelītei ir arī savā afirmācija. Afirmācija ir pozitīvā doma, un afirmācija ir vajadzīga mūsu prātam, jo viņš jau arī mūžīgi ņemās, ja? Un viņam vajag vienkārši līdz galam, nu, tā kā noticēt, jo no sākumā arī ir tā, ka tās bāzītes viņas uzreiz neiet kopā, jo tas ir tā kā tāda pretestība, tā kā ir tā pretestība. Uzreiz nekas nenotiek, ja vispirms ir pretestība. Un jo jūs vairāk viņu kratiet to pudeli, jo viņa ātrāk savienojās, sadzīvojās. Un šī te emulsija, kas tur rodas uz to brīdi, tas arī ir tas alķīmiskais nu, moments, kas principā jūs dziedina. Un tad jūs smērējat uz ādas viņu, pēc principu, vispirms tur, kur prasās.
jo mēs katrs pats zinām, es rakstīju Facebook lapā, bet es varu atkārtot, ka mūsu vienīgā nelaime ir savas īstās vietas nezināšana. Ja mēs nezinām savu nu, dzīves aicinājumu. Un tad šīs te ir tās smalkā plāna zāles, jo mēs paši, mūsu dvēseles zīm visas atbildes, un līdz ar to arī sev zāles, un caur krāsām to var arī brīnišķīgi, nu, tā kā, nu, pateikt. Un tad, kad mēs viņu smērējam, caur ādu viņi iesūcās mūsu ķermenī, tad viņi dodās tā, tā, nu, kā pasakas. Un, protams, pārveidojās un dodas uz mūsu šiem te endokrīniem dziedzeriem un pēc tam uz smalkajiem plāniem, uz čakrām. Tad, tādā veidā no fiziskā līdz pat smalkākajiem plāniem tiek izlīdzināts, izlīdzsvarots viss. Jo te ir, pie tam kopā ir tātad ēteriskās veļas, kristāla enerģijas, tie ir akmeņi. Un vēl ir zālīšu tinktūras, tie ir nu, ūdeni atkal izvilkumi. Un arī krāsa kā tāda, tātad šeit ir trīs karaļvalstis satiekās tie pudelītē, jo viņas katrs pa sevi dziedina, gan krāsas dziedina, gan ēteriskās veļas, gan akmeņi. Tad šīta nu, metoda ir ar to, kā pasaka, atšķirās no citām lietām, ka te ir tā sinerģija. Jo bieži vien tā sinerģija, viņa pastiprina vēl katras šīs te, šīta principa darbību, jo viņa tā kā korītī, jūs zināt, ka tur, kur ir viens cilvēks, tur ir viens, bet trīs jau reizēm ir kā septiņi, ja? Nu, viņu darbība varbūt, nu, kā teikt, augošā progresijā, ja, izpausties. Tādā veidā tas viss te ir savienots. Bet akmiņu kādā veidā tu? Akmiņu? Klāt, jā. Akmiņu kādā veidā, nu? Jā, labi, paldies par jautājumu. Ar akmeņiem ir tā. Savā laikā mums stāstīja, ka caur skaņas rezonansi, tas tiek tās pudelītes apstrādātas. Tātad, nu, kristāli savā ziņā arī ir vibrācijas, ja? Viņas ir, nu, savādāks nekā augiem un savādāks nekā dzīvniekiem, cilvēkiem. Viņam ar tāpat ir vibrācija, viņš ir dzīvs, lai arī liekās, nu, ciets vai ne, akmeņi. Viņš bija caur skaņas rezonansi, viņas tika uzlādēts. Neprasiet man tieši, kā tas notiek, jo es to, nu, es nemāk pateikt to. Bet es tagad, ka maijā biju tajā rūpnīcā, kur viņas ražo, tad mums stāstīja jau, redz, tas viss arī, nu, attīstās un tas viss, kā lai pasaka, iet uz priekšu. Bet tagad ir tā, kad aizsūta kilogramu, piemēram, rozā kvarca uz Šveici, un atpakaļ atnāk pudele ar rozā kvarca tinktūru. Bet tas ir noslēpums, kā tas tiek tur, nu, to neviens mums nestāsta, ja, kā viņš tur tiek, nu, ar alķīmī, principā. Tā kā neko vairāk pateikt, nevar. Ko labi? Nezinu, vai saberžu, bet es domāju, ka kaut kā, nu, grūti pateikt. Tur mēs katrs varam fantazēt, ja? Nav aizliegts, jo. Katram šo te fantāziju sev ieslēgt. Un tur, kur arī šīs te pudelītes tiek radītas, tur ļoti daudz ir kristālu arī apkārt, jo viņi, nu, atkal, tas atkal, zināmā mērā ir, nu, nu, kā mums lika saprast, ka to viņam ja tāpat neviens nestāstīs, ja, bet, nu, atkal tu vari darbināt savu fantāziju, bet tur šī te kristāliskā struktūra tiek uzturēta, lai būtu maksimāli tā. Bet tam viņas radītas ir augstākajam labumam. Šīs te pudeles, viņas jums nekādīgi nevar kaitēt. Ja jums nenostrādās, piedodiet, izšķurāsiet ārā. Nu, respektīvi, tas jums nevar kaitēt tāpat kā homeopātija. Ja? Šis te homeopātiskais princips ļoti svarīgs. Ja? Ja netrāpa, tad viņš arī nekaitē, jo zāles parasti mums blaknes ir visādas, ja? Nu, ķīmiskās zāles. Ja? Šeit ir nu, dabiski šie te visi, lai arī liekas, ka tās krāsas ir ļoti košas, tur nav nekādas ķīmijas vispār. Tie ir pigmenti. Bet tās pudelītes cik laikam jātīra? Jā, viņas ir jātīra, es to šeit, nu, pa laikam arī daru, nu, kā saka, viņas arī, nu, kā teikt, ar balto krāsu, balto pomanderi arī jātīra, bet viņas arī mainās, lai jums tādu parāda, no zaļajā man ir visas tādas tīras mukas, bet, es jums vienu parādīšu šodien. Viņas mainās, tāpēc, ka viņas ir dzīvas,
respektīvi, vēl reizēm viņu sauc par šķidriem kristāliem. Uz temperatūru kaut kā? Uz temperatūru saulē, piemēram, nedrīkst turēt. Bet ne tas tik ļoti, ne, mīļie. Viņas mainās no jums. Enerģija. No jums, jo katram cilvēkam, mums jau katram ir kaut kādi bloki, nu, kaut kādas tēmas. Un viena skatīšanās, viena bieži vien ir ļoti intensīva, piemēram, pēc Helsusa, nevis pagājuši gadu, bet vēl gadu iepriekš. Un kāds 10 pudeles vienkārši krāsas. Nu, ne pavisam, bet viņas izbalo. Jā, cilvēki izsūc reāli. Nu, atkal, es to tā nesaucu, tāpēc, ka es ļoti izprotu tos principus, kāpēc. Jo tas nenozīmē, ka viņa ir slikta. Un atnāks cilvēks, ka vajag tieši šādu. Kā jūs domājat, kāda viņa bija sākumā? Ir minējumi? Zeltena. Zeltena? Nē, ne tuvu. Vai uzkrāsā? Roza? Nē. Pilnīgi neiedomā. Un krāsa neatgriežās, ja? Gadās visādi. Ir kāreiz, kad cilvēks paņem un ņem atgriežās sākumu krāsu. Bet to nevar garantēt. Vēl ir interesanti, ka mēs esam, nu, taču pa visu pasauli, nu, šitā te ar burciņām. Varbūt to zilo, kāds ir izlaidis. Nē, nav. Pa visu pasauli esam ar šīm burciņām. Un ir pat tādi fenomeni, ka mums vienādi viņas mainās. Tas nozīmē, ka tas ir, nu, tas ir gaisā, ja? Tā kaut kāda tā, nu, ka visiem vienādi samainās. Jā, jā, tāpēc, ka, paties, kā tās pudelītes, šī sistēma, viņa nav, redziet, ir sistēmas, kuras ir pabeigtas, gatavas, un tur nekas, nu, nemainās, viņas tādas ir. Bet šī ir dzīve, viņa turpina attīstīties. Tāpēc arī sanāka zaļā, absolūti zaļā krāsa, nu, princips zaļais. Jo apmēram vienreiz gadā viena pudelīte var nākt klāt, bet tas atkal, tas nav nekāds noteikums, tas ir princips tāds, tā, ka cilvēks ir gatava nākamai mācības stundai, tad rodas jauns līdzsvars. Pēdējā pudele ir koša sarkana ar oranžu. Viņa radās pagājušā gada 1. Decembrī. Cik vispār ir? Šobrīd 115. 115.